Lasījums no psalmu grāmatas, no 43. psalma. Sūti savu gaismu un patiesību, lai tās mani vada, lai tās ved mani tavā svētajā kalnā un tavos mājokļos. Es iešu pie Dieva altāra, pie savas līksmības Dieva, un slavēšu tevi ar cītaru, Dievs mans Dievs. Ko tu tik nomākta mana dvēseli? Ko tu plosies manī? Gaidi uz Dievu, jo atkal slavēšu viņu, savu glābiņu un savu Dievu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Kontemplatīvais divkalpojums, kurā esam pulcējušies, manuprāt, ļoti labi izsaka vienu no galvenajiem baznīcas uzdevumiem. Baznīcai šajā pasaulē jābūt ne tikai tam ruporam, kas sludina dažādas pareizas idejas un vērtības, bet tā ir un tai būtu jābūt arī gluži vienkārši telpai, vietai un laikam, kurā kļūst iespējams mūsu katra personīgas attiecības ar Dievu. Jo tas, ka mēs sludinam un mēs klausamies Dievu vārdu, tas, protams, ir visa pamats. Bet tam, kas caur mūsu ausīm ir nonācis mūsu galvā, vēl ir jātop pārstrādātam, tam jātop, ja tādrīk sacīt, apēstam, lai tas nonāktu dziļāk mūsos, mūsu sirdī, beigās mūsu dzīvē, mūsu attiecībās ar cilvēkiem. Un tāpēc, kaut arī mēs daudzreiz jau esam par to runājuši, es šovakar vēlreiz gribētu uzsvērt to, cik ļoti liela nozīme ir tādai regulārai, personiskai lūkšanai. Bez tās mēs ļoti ātri pārvēršamies par tādiem kā sociāliem darbiniekiem, vai kādu politisku uzskatu paudējiem, kaut arī abi divi šie aspekti Bībeles lapaspusēs ir spilgti ieraugāmi, tie tomēr neizsaka visu kristietības saturu. Jo sludināšana lielās līnijās mums parāda virzienu. Tā palīdz mums noorientēties. Tā palīdz mums saprast, kas vispār mums būtu jāsasniedz, ko mums darīt, kur mums vajadzētu vai nevajadzētu iesaistīties. Bet tas ir tikai un vienīgi mūsu laiks kopā ar Dievu, mūsu lūkšanas, jā, protams, arī dievkalpojums, sakramenti. Tas ir vienīgi šis klusais laiks, kas nodrošina to bāzi vai pamatu, uz kuru mēs varam kaut ko tālāk celt un veidot. Un tāpēc, kas tad ir tas būtiskais? Pie šīs mūsu katra personiskās garīgās dzīves, mūsu lūkšanas dzīves. Dažas lietas jums gribu atgādināt. Tā pirmā lieta ir, ka tas ir lēmums. Redziet, cilvēki kādreiz gaida tādu, kā, nu, kā viņi to sauc, noskaņojumu vai vēlēšanos. Nu, tādu kā sajūtu, ka es tagad gribētu pasēdēt klusumā un varbūt mazliet palūgt Dievu. Ja man šī sajūta ir, tad es to daru un darīšu, ja man tās sajūtas nav, tad varbūt es to atlikšu uz kādu citu reizi. Bet es vēršu jūs uzmanību, ka tā īstā doma un patiesība ir pilnīgi pretēja. Tad, kad tev jau tā sirds ir gatava lūgt, tad jau daudz kas ar tevi ir kārtībā. Bet tieši tur jau ir tā lieta, ka šis laiks ar Dievu ir vajadzīgs tieši tad, kad nav nekādas labas sajūtas, nav nekādas sasilušas sirds. Tas ir vajadzīgs, lai rastos tā īstā svētība nesošā dvēseles noskaņa. Un līdz ar to vēlreiz tas ir jautājums par mūsu izvēli, par tādu apzināti un mērtiecīgi pieņemtu lēmumu. Man ir nepieciešams laiks, kurā es lūdzu. Jo savādāk es viegli pazaudēju pamatu zem kājām. Lēmuma aspekts nozīmē arī to, ka es apņemos gan kaut ko darīt, to, ko es esmu nolēmis,
veltīt, piemēram, šai lietai laiku. Bet vienlaikus, protams, arī rezultātus es vienmēr mēģinu atstāt Dieva ziņā. Citādi, atkal mēs ātri varam pazaudēt motivāciju, jo bieži vien ir tā, ka liekas, nu jā, es lūdzu, bet nekas nenotiek. Tad jau nav vērts, bet nē. Vislielākā vērtība ir pašā faktā, ka caur lūkšanu praksi mēs visu laiku un regulāri atceramies par Dievu klātbūtni, par to, cik tā ir īsta un dzīva, un līdz ar to, kas ir mūsu dzīves īstais saturs, un kā mēs varam šim saturam atvērties. Tā ir viena lieta. Otra lieta ir, ko atkal vienmēr svarīgi atcerēties, lūkšanas centrs ir cilvēka sirds. Un tas prasa mazliet laiku un vērību, iemācīties pievērst uzmanību savai sirdī. Ne jau tam fiziskajam orgānam, bet savu emociju centram. Un dažkārt pat atrast savu sirdi nav tik vienkārši. Saprast, kur patiesībā tur tās manas dziļākās sajūtas un pārdzīvojumu mājo. Bet to ir svarīgi uzsvērt. Lūkšanas jēga nav vārdos. Lūkšanas jēga ir tajā, kas notiek mūsu sirdī. Caur šiem vārdiem, pateicoties šiem vārdiem, paralēli varbūt pat šiem vārdiem. Jo tas, kas ir lūkšanas dziļākais saturs, ir Dieva virzienā raidīta ilgu vai cerību plūsmu. Nu, varētu tā skaisti pateikt, lūgt nozīmē būt sirdī pievērstam Dievam. Starp citu par to runā, dievkalpojumā mums daudziem dzirdētie un arī piedzīvotie svētā vakarēdiena liturģijas vārdi, ka tad, kad mēs esam sanākuši pie altāra, sakošas sauciens, paceliet savas sirdis, un draudz atbild, mēs tās paceļam uz to kungu. Nu, kā tad var pacelt sirdis? Bet izrādās, ka tas ir iespējams, un ne tikai iespējams, bet absolūti nepieciešams. Ne tikai, lai baudītu svēto vakarēdienu, bet arī tad, kad mēs vienkārši gribam būt kopā ar Dievu. Ja tā varētu sacīt ar nolaistām sirdīm, ar tādām sirdīm, kas klīst kaut kur apkārt, kas ir pieķērušās citām tēmām, citām emocijām, mēs bieži vien lūkšanas laiku izniekojam. Mēs it kā kaut ko sakam vai lasam, bet ne jau tajā ir būtība. Dievs skatās uz sirdi, un tāpēc mēs atrodam kristīgajā tradīcijā šo nemitīgo aicinājumu lūkšanas laikā pievērst uzmanību sirdī. Protams, es saprotu arī to, ka nereti mūsu sirdis ir tik kaut kā sadrumstalotas un apmaldījušās, ka nekas cits mums vienkārši neatliek, kā sākt ar tādu gandrīz mehānisku lūkšanu, kur mēs mazliet disciplinējam sevi un pieķeramies kaut kam. Cerībā, ka tad mūsu sirds kaut kā to visu pamanīs, kas notiek un steigsies pretī gaismai. Un tomēr ir svarīgi to sev atgādināt. Manas lūkšanas galvenais uzdevums ir ar sirdi atvērties un pieķerties Dievam. Nevis pateikt viņam kaut ko, ko es sirdī nejūtu, bet, cik tas ir jocīgi, kaut kādā ziņā ar to sirdi darboties, lai viņu mazlietiņu paceltu pretī Dievam. Tieši tāpēc lūkšanā arī ietilpst tādas lietas kā grēksūdze, sevis izvērtēšana, piedošanas prasīšana Dievam. Un tu tas mēķis nav, ka es tagad sevi kaut kā nomocu, bet gan tieši saprast, lūkšanas galvenais uzdevums ir, ka pēc šī laika, ko es esmu veltījis Dievam, ir jābūt tā, ka nekas vairs nestāv starp mani un Dievu, starp manu sirdi un viņa sirdi. Es vēlos atjaunot uzticības derību ar Dievu. Es vēlos saprast, ka es tur dziļumos gribu
viņam piederēt. Un tie no jums, kas to esat praktizējuši, jūs zināt, ka kaut kādā ziņā tas nav vienkārši uzdevums, bet kaut kādā ziņā ar zinām vērību un mieru un praksi. Mēs varam diezgan labi to iemācīties saprast, kur tā mūsu sirds atrodas un kas tajā notiek. Trešā lieta ir ļoti svarīga pareiza lūkšanas uztvere, proti laba evaņģēlija vēstība balstīta izpratne par Dievu un mūsu attiecībām ar viņu. Un es jums ieteiktu šādā brīdī pieķerties vienai, manuprāt, mazliet palīdzošai domai. Dievs ir tas dziļākais dzīvības avots un impulss, kas manī ir, kas liek man būt dzīvam. Atceraties, tas ir tas bibliskais tēls no pirmās Mozes grāmatas, kur Dievs rada cilvēku un tad iepūš savu elpu cilvēku sejā, tādā veidā padarīdams cilvēku par dzīvu būtni. Tā doma ir ļoti svarīga. Manī ir Dieva elpa. Pati šī elpa, pati šī mana dzīvība, tā nav no manis. Tā ir Dieva dāvana. Un tajā ļoti spilgti parādās viņa paša klātbūtne. Un tas nozīmē, ka es lūdzu ar izpratni un dziļu izpratni par to, ka Dievs nevienu mirkli nav man tālu. Un tikai es varu savās domās un savās fantāzijās un sirds noskaņās, es gan varu būt no viņa tālu un aizmaldīties, bet viņš ir tepat. Tuvāk man nekā es pats sev, jo ja viņš te nebūtu, nebūtu arī manis. Viņš mani pazīst tā, kā pat es sevi nepazīstu. Viņš man ir tik tuvu, cik es neesmu sev tuvu, jo es savās domās plānoju un atceros un esmu viskur citur, bet viņš mani nes uz savām rokām. Un tas ir kristīgās izpratnes par lūkšanu lielais paradoks. Mēs tuvojamies kaut kam, kas ir ļoti tuvu. Izklausās gandrīz kā pretrun, bet tā ir taisnība. Dievs nav tikai kaut kur tālu debesīs. Nu, mēs varētu sacīt, viņš ir arī tur, bet par to mums šobrīd diezgan maza daļa. Mums ir svarīgi, ka viņš ir tepat. Kaut kādā ziņā viņš elpo un dzīvo mūsos. Kā mūsu elpa, kā mūsu dzīvība. Tātad tas nozīmē, ka es apzināti atveru savu sirdi, kā mēs runājām šim faktam, šai īstenībai, ka Dievs mani ikvienu mirkli dara dzīvu. Un tāpēc labas lūkšanas pazīme ir tas, ko daudz kristīgie autori kādreiz sauc par tādu lūkšanas siltumu. Tā kādreiz var izpausties arī pavisam konkrēti, kā tāda tiešām fiziski patīkama sajūta, jo tas, kas tur notiek, ir, ka mēs beidzot atveramies Dieva klātbūtnei un dzīvībai. Bet šis lūkšanas siltums attiecās galvenokārt uz šo silto, proti atvērto mīlošo sirdi. Jo jūs zināt, kad ir silti, mēs atveramies, kad mums ir augsti, mēs saraujamies. Apzinoties to, ka Dievs ir labs, ja paceļot savu sirdi pretī šim labajam, šim dzīvības avotam, mēs sajūtam prieku un mieru. Mēs saprotam, ka viņš ir labāks, nekā mēs domājam. Viņš ir šeit. Un dvēseli pamazām atgriežas no saviem klejojumiem, nonāk Dieva klātbūtnē. Un beigās arī mūsu sajūtas un mūsu ķermenis sāk atvērties. Mēs palaižam vaļā savas bailes, savas dusmas. Dievs mūs dziedina. Ir tā, kā psalms to saka.
Viena diena tavos pagalmos, viena diena tavā tuvumā, kungs, ir labāka nekā tūkstoši citas bez tevis. Un vēlreiz tas paradoks ir, ka mums nav jāaiziet kaut kur citur. Dievs ir šeit. Tad, kad mēs ierodamies, mēs esam viņa klātbūtnē. Te gan vēlreiz uzsvēršu, ir svarīgi netiekties pēc kaut kādām īpašām sajūtām, speciāli nemeklēt kaut kādus fenomenus, bet palikt pie tā, ar ko mēs sākām, pie šī lēmuma, es gribu visu citu nolikt malā, jo man ir pašas svarīgākās attiecības. Tās ir attiecības ar Dievu, ar manas dzīvības pamatu. Un šajā brīdī es visu citu gribu nolikt nost, un pārbaudīt savu sirdi, vai es esmu viņam uzticīgs. Viņš uzticis man, vai es uzticos viņam. Un šajā uzticībā mēs savienojamies atkal ar viņu, mēs saprotam, viņš ir tuvu mums. Un tad lūkšanas auglis ir īsts un dziedinošs. Bet redziet, Dievs pret mums attiecas vienmēr maigi. Un tieši tāpēc es iesāku ar norādi uz nepieciešamību pēc laika, pēc zināmas telpas mūsu lūkšanai. Jo, redziet, sirds nevar sasilt ātri vienā mirklī. Nu, ļoti retos gadījumos tā notiek, bet parasti tāpēc, ka kaut kas dramatisks ar mums ir atgadījies. Bet ikdienā sirds, viņa prasa zinām laiku. Tas ir tā kā tu noliktu kaut ko augstu, blakus ugunī, un gaidīt, kamēr tas vispirms atsalst, un tad varbūt sasilst. Ja sirdi nemitīgi traucē kādi ārēji apstākļi, mums nav klusuma, mums nav miera, mums nav iespēja koncentrēties, tad, protams, arī šis process notiek daudz lēnāk, nekā tas būtu iespējams. Un tāpēc es vēlreiz uzsvēršu. Mēs pieņemam lēmumu. Mēs gribam tiekties pēc tuvības ar Dievu. Un mēs to praktizējam, nevis tāpēc, ka mums ir tāda sajūta, ka mēs to gribam, bet tāpēc, ka šī sajūta tikai tad var rasties, ja mēs pagaršojam, cik tas kungs ir labs. Un es beidzot ceturtā lieta, droši vien ir pati grūtākā un pati smalkākā. Un tā ir apziņa, ka lūkšana nav mūsu monologs. Tā arī nav kaut kāda psiholoģiska praksa vien, bet tā ir saruna ar kungu. Un tas nozīmē, ka mums ir jāmācās ne tikai runāt, ne tikai tiekties pēc Dieva, bet arī klausīties, uztvert to, ko viņš mums vēlas sacīt. Un kā jau es sacīju, tā ir grūta un smalka lieta, jo te ļoti traucē visādas mūsu iedomas, visādi tādi ātrie ceļi, pa kuriem mums gribas iet. Cilvēkam ir viegli sajaukt savas iedomas un vēlmes ar Dieva sacīto Dieva vārdu manī. Un tāpēc baznīca vienmēr mums to ir tā mācījusi un uzsvērusi, ka Dieva personisko uzrunu mums to spēj tā pa īstam sadzirdēt tikai tāds cilvēks, kurš visu pirms ir pietiekami daudz dzirdējis Dieva vispārējo sarunu, vispārējo uzrunu saviem ļaudīm. Bībelē, evaņģēlijos, tajā, ko mēs citstarpā arī šeit baznīcā kopīgi dzirdam un pārdomājam. Nu, varētu sacīt tā, mūsos vienmēr skanēs dažādas domas un dažādi impulsi. Kā mums tos atšķirt? Un tas salīdzinājums būtu, ja mēs būtu publiski dzirdējuši kādu cilvēku, runājam vairākas reizes, iepazinuši, saklausījuši, tad mēs atpazītu šo balsi, ja šis pats cilvēks mūs uzrunātu personiski, vai ne? Un kaut kas ļoti līdzīgs notiek tad, kad mēs iepazinuši Dievu caur rakstiem, caur Bībeles vēsti, mēs sākam savā lūkšanas laikā aizvien skaidrāk dzirdēt, nu varbūt ne jau skaņu veidā, bet dvēseles kustību veidā, iekšēju vārdu veidā, to, kā tas vispārējais, ko es esmu dzirdējis, ko Dievs ir sacījis, kā tas attiecas
uz mani. Tieši šī brīža situācijā. Mēs esam dzirdējuši, ka Dievs mūs mīl. Bet vai mēs esam dzirdējuši, kā viņš mums to pasaka? Es tevi mīlu. Tu esi mans mīļais bērns. Jā, ko Dievs man sacītu, ko viņš man saka šobrīd? Tie ir tie jautājumi, kas var palīdzēt mums sākt uztvert lūkšanu kā šādu sarunu. Bet es vēlreiz gribu sacīt, ka visa pamatā ir jābūt labai Dieva pazīšanai caur viņa ārējo vārdu. Un pavisam noteikti kaut vai minimālai izpratnei par evaņģēlī būtību. Par vēsti, kas apliecina Dieva žēlastību un piedošanu, mīlestību, patiesumu, labvēlību. Jo, kā to mācīja jau senie ebreju rabīni, tikai tad, kad cilvēka sirds ir, lūk, mēs varētu sacīt, sasilusi, tikai tad, kad viņa pazīst Dievu, tad viņā tās kustības, kas tur rodas, tās patiešām nāk no Dieva gara, no šī mīlestības un žēlastības gara, kas tās iedvesmo, kas tās dāvina mums kā dārgas pērles. Un tie no jums, kas to esat piedzīvojuši, to zināsiet, bet pārējiem aicinu vienkārši to pamēģināt un izmēģināt, ka tanī brīdī, kad tu lūkšanas laikā piedzīvo to, kā Dievs tev saka, tu esi mans mīļais bērns. Nebaidies. Es zinu, par ko tu šobrīd raizējies. Ļauj man darboties. Tad tas, ko mēs līdz tam esam dzirdējuši, tam ir pavisam cita ietekme. Jo tas uzrunā mūs nevis no ārpuses, bet no iekšpuses. Lūk, tāpēc ir tik svarīgi mācīties lūgt. Jo lūk nozīmē savienoties ar Dievu, visas esības pamatu. Un no šī salīdzinoši daudz dziļākā un plašākā punkta, kur mēs esam vienoti ar viņu, mēs paraugamies uz visu savu dzīvi. Un nereti lūkšana pati par sevi iedod tik lielu spēku, ka rezultātā cilvēks ir spējīgs paveikt brīnumainas lietas. Izrādās atbilde uz lūkšanu. Nav tas, ka Dievs visu izdara tur ārpusē tā, kā mēs gribam, bet lielākā atbilde uz lūkšanu ir tas, ko Dievs izdara ar mums. Un tad viņš mūs sūta tajā pasaulē, lai mēs būtu par svētību, lai mēs to mainītu. Un tāpēc tas ir tik svarīgi, ka mēs noliekam visu citu malā, izbrīvējam laiku, līdzīgi kā šovakar un citās situācijās, lai radītu telpu, lai radītu iespēju, kur mēs esam Dieva tūmā, un mēs varam pacelt savu sirdi un sastapties ar Kungu.